Tātad tā doma ir tāda. Mēs pateicām Saskaņai, ka ja viņai ir normāli priekšlikumi, tad ar šiem normāliem priekšlikumiem viņi tiek akceptēti. Jo tas nav normāli, ka Saimā ir ievēlētas partijas, ka Saskaņa ir ievēlēta ar visvairāk balsīm, ka netiek viņa priekšlikumi, kas tiešām ir labi priekšlikumi, ļoti daudz pēc būtības ir labi priekšlikumi, kas netiek pieņemti tikai automātā, dēļ tā, ka tā ir opozīcijas partija. Tātad nav runa par valdības veidošanu partijas Saskaņa. Tas ir, lai jūs tagad dzirdētu, ja? Mēs turējām savu solījumu par to, ka mums ir jāsatiekās ar pilnīgi visām partijām, kas ir ievēlētas Saeimā. Šī ir pēdējā partija, ko mēs esam tikušies. Aplis ir noslēdzies tagad, kur mēs sapratām, kur viss ir labi. Tātad pirmā lieta, kur viss ir labi, mēs sapratām, ka šī administratīvā teritoriālā reforma ir labi. Viņi arī ir par 9 apgabaliem, tāpat kā PKPV, LV. Tad par OIK, protams, OIK galvenais whistleblower ir rekur Ivars Zariņš. Es tev par OIK stāstīju, ka tu esi tas, kurš to OIK sāk kliek tagad. 10 gadus atpakaļ. 10 gadus atpakaļ, ko tu 10 gadus kliedzi, un to nedzird neviens? Nu, tādā valstī mēs dzīvam, nojauksim sarkanās līnijas, un viss būs savādāk. Viņiem ir sarkanās līnijas, par kurām mēs runājām, arī ir Rīgas domē. Ja Saskaņa saka, ka viņiem nav sarkano līniju nekādu, tad nu, es īstam nepiekristu, jo Rīgas domē tiek pilnīgi visi opozīcijas priekšlikumi noraidīti. Tā kā mūsu saklausīja. Par ko vēl mēs, par medikamentu cenām, mēs absolūti vienojāmies par to, ka medikamentu cenas ir jāsamazina, un tur nav nekāda pretruna, un tur ir atbalsts. Tā šī bija tāda konsultatīva tikšanās par koalīcijas padomu, ka tiks risināts jautājums par koalīcijas padomu, ka koalīcijas padomu vairs nebūs. Un tas ir absolūti atbalstoši. Mums ir problēma, mums ir viena problēma, kur mums galīgi nesaskan. Tā ir valodas jautājums Latvijā. Mēs esam vienmēr to postulējuši, un tā ir mūsu grāmata un mūsu reliģija, ka Latvijā ir viena valsts valoda, valsts skolās ir viena valsts valoda, latviešu valsts. Tas ir latviešu valoda, ja? Tas ir tā, ka tur mums galīgi bija šeit gan mēs, šeit mums, es domāju, ka tas jums arī visiem ir svarīgi. Tā kā, nu, lūk, tā kā pirmā sarunas ir noslēgušās, atkal vakarā notiek gaidiet ziņās, viss stāstīs, kas tur kā ir bijis, un atkal valdība nav izveidot, un tā tālāk laika nav. Kāds laika nav? Tagad ir 10. diena pēc vēlēšanu, kur jāskrien. Ja mums tagad saka, ka līdz budžetam, ja atvainojot, tas ir decembra vidus, kad ir budžets, tagad mums ir oktobra vidus, novembris, decembris, tas ir 60 dienas vēl, 60 dienas ir laika, un visi tie, kas tagad saka, ka nav laika, jāveido ir operatīva valdība, nav laika tik tak, tā viss ir, tā ir tāda manipulēšana ar jūsu prātiem, un tā nav tā, tas pirmkārt nav pareizi, jo pirmkārt ir jāizdara šī darbi par to, kas saucās roadmap, šī ceļa karte ir jāizveido, ko tad darīs, kas tad darīs, un tikai pēc tam tie amati jādala. Nevis otrādāk, tā kā, no sākuma ceļa karte un tad amati, okay? Tas ir pareizi. Un tagad žurnālisti visu vēl paši jautā, kad?